Hopefully you have a good coffee. Cerams, ka visi izbaudījāt kafijas pauzi. Un tagad mums ir jāsāka nākamā darba sesija, paneļa diskusija oglekļa ēnā. Un vēlos stādīt priekšā moderatori Inesi Suju Markovu, Cēsu Noda domas priekšsēdētāja vietniece. Un viņi stādīs priekšā pārējos paneļa diskusijas dalībniekus. Manā scenārijā teikts labrīt, bet nu jau ir dienas vidus, tāpēc labprāt teikšu labdien, ekscelences, dāmas un kungi. Sveicu visus šeit klātienē un arī tos, kas klausās mūsu konferenci tiešsaistē un arī vēlos jūs visus sveikt mūsu paneļa diskusijā ar nosaukumu Oglekļa ēnā. Kā jau sacīts, moderēšu šo diskusiju un paneļa diskusijas dalībnieki būs trīs eksperti, kurus es jums stādīšu pēc mirkļa priekšā, un mēs apskatīsim interesantus jautājumus, kurus jūs varēsiet pārdomāt arī pēc dienas beigām. Sāksim ar mūsu pirmo ekspertu. Lai gan viņš nevarēja ierasties šeit Rīgā, viņš pievienosies mums tiešsaistē, tad mums būs hibrīda formāta diskusija. Un man ir liels gods stādīt priekšā François Villeroy de Gallo, kas ir Francijas bankas pārvaldnieks, prezidents. Labdien, labdien, ceru, ka jūs mani visu labi dzirdat un esmu priecīgs būt Latvijā, kaut gan tas ir tieši saistē. Mums ir tiešām sajūta, ka jūs esat šeit uz status. Vēlos pasveicināt Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazaku. Mēs bieži Frankfurtē tiekamies, bet ir prieks būt Rīgā, kaut arī esmu tiešsaistē. Paldies, paldies. Un daži vārdi par mūsu paneļa diskusijas dalībnieku. Viņš ir jau iecelts 2021. Gadā iecelts amatā otro reizi. Un arī Eiropas centrālās bankas padomes dalībnieks, un mēs patiešām esam priecīgi redzēt jūs šeit šodien šajā konferencē. Un nākamie divi panela diskusijas dalībnieki šeit uz vietas zālē. Un aicinu uz skatuves Frenku Eldersona kungu, kas ir Eiropas centrālās bankas valdes loceklis. Un arī šīs pašas bankas izraugošās komitejas dalībnieku. Un viņš atbildīgs par klimatu saistītiem banku riskiem un jau trīs gadus arī bija vadītājs jaunajā tīklā, kas apvienoja centrālās bankas un uzraudzītājus, un par to mēs parunāsim tā mūsu diskusijas laikā. Sveicināti šeit, paldies! Un man ir liels gods aicināt uz skatuves arī trešo runātāju, mūsu runātāju, kura ir atbraukusi no pasaules otras gala no Grečina Deilija profesore, vidas zinātnes profesore no Stanfordas universitātes, konservācijas bioloģijas komisijas vadītāja un arī sebi ilgtspējas ārējās konsultīvās padomes locekle. Es varētu turpināt ar jūsu sasniegumiem un vēl ilgi, bet es domāju, ka ir jāuzsver tas, ka Deilijas kundzes pētnieku grupa ir daudz strādājis pie vidas transformācijas jautājumiem, lai nodrošinātu cilvēku un dabas turpmāko pastāvēšanu un, protams, arī iesaistījusies dažādos diskusijās, augstu līmeņu diskusijās, runājot par vides jautājumu iesaisti politikā un arī ir saņēmusi daudz dažādas starptautiskus apbalvojumus
un publicējusi rakstus un grāmatas. Patiešām liels gods, ka mums ir šāda pieredzējusi un cienījami runātāji. Liels paldies! Un, protams, mēs arī diskusiju laikā ceram, ka klausītāji iesaistīsies. Lūdzu, izmantojiet Slido platformu un LB konference Temturis, to jūs šeit redzat, un būtu ļoti jauki saņemt jautājumus, un ja būtu jauki, ja jūs norādītu, kam jūs adresējat šo jūsu jautājumu. Esiet aktīvi, iesaistieties un uzdrīkstieties uzdot jautājumu. Šodienas paneļa diskusijas tēma ir oglekļa ēnā. Un, lai ievadītu šajā tēmā daži tādi apgalvojumi, pirms mēs turpinām ar jautājumiem, šajā gadā ir 50. Gada diena Stokholmas konferencei, kurā vide tika pirmoreiz minēta kā tad tika minēta kā ļoti nozīmīgs vispasaules jautājums. Pirmoreiz vide tika uzsvērta kā ļoti svarīga. Arī Grundliga ziņojums, kas lika pievērst lielāku uzmanību ilgspējīgas ekonomikas attīstībai, darīt visu, lai netiktu izmantotu tikai dabas resursi, tie, kas neatjaunojamie dabas resursi. Un kāpēc šis ziņojums ir tik nozīmīgs? Tāpēc, ka šeit tika definēta arī ilgspējīga attīstība, un šī definīcija joprojām tiek izmantota dažādās nozarēs, finanšu pasaulē, likumu un lēmumu pieņēmēju pasaulē. Tad jautājums, ko mēs esam sasnieguši šajā laikā, kādi ir mūsu sasniegumi, ko mēs esam darījuši. Varētu teikt tā, ka mēs esam sasnieguši to brīdi, kad apdraudējums ilgtspējai, ja ilgtspēja nākotne ir kļūsi par prioritāti visā pasaulē, un mēs esam sākuši atzīt to lielo ietekmi, kādu mēs nodarām dabai un kā tas viss mainās mūsu cilvēces darbības ietekmē. Un par to mēs dzirdējam arī pirmajā, jau iepriekšējā diskusijā, un, protams, arī zinātniskie un empiriskie pierādījumi, ka Zemes planētas stabilitāte ir apdraudēta, un mums ir jārīkojas šobrīd, tagad mums ir jāizmanto un jāpieņem transformējoši lēmumi, lai mainītu šo ceļu uz bojāju, jo es domāju, ka pirmajā diskusijā arī tika minēts, ka nav neviena šeit konferencē, kas nepiekristu, ka klimata pārmaiņas tiešām tiek atzīts par lielāko izaicinājumu ilgtspējai mūsu laikmetā, mūsu laikā, bet tajā pašā laikā mums ir arī jāatzīst, ka tas ir saistīts ar citiem vides apdraudējumiem, kas tieši ietekmē planētas Zemes stabilitāti un, protams, arī mūsu pastāvēšanu. Es runāju par bioloģiskās daudzveidības zudumu, par dabas resursu izmantošanu, no makroekonomikas viedokļa un no finanšu nozaras viedokļa debatas par to, vai klimata pārmaiņas rada risku, ir jau, es domāju, noteikts. Tā varētu teikt, ka centrālās bankas un finanšu uzraugi Eiropā un arī visā pasaulē ir uzņēmušies veikt dažādus pasākumus, lai samazinātu šos riskus videi un klimatam, un tas nozīmē gan pētījumus vides un stabilitātes jautājumos, novērtēšana, informētības veicināšana, institucionāla stiprināšana, finanšu arhitektūra, dažādu standārtu atjaunošana, taksonomija,
dažādu politiku un instrumentu izveide ar klimatu saistītu lēmumu iestrāde monetārajā politikā, par ko mēs jau dzirdējām, un arī par to, kā tas tiek iestrādāts Eiropas centrālās bankas investīciju portfelī. Bet pavisam nesanie pasākumi šī gada jūnijā Bāzelē banku uzraudzības komiteja ir publicējusi principu kopumu, cenšoties veicināt riska pārvaldību, visu riska pārvaldības praksi, un 18 mēnešus garš ilgs darbs Eiropas centrālā banka paziņoja, ka tā ir 2021. Gada stratēģijas pārskats, un tiek ņemti vērā klimata izmaiņas un arī ir ļoti skaidrs, ka šīs izmaiņas ir jāiestrādā makroekonomikas modeļos, projekcijos, scenārijos un arī analīzē un arī monetārās politikas izstrādes laikā. Eiropas centrālā banka ir apņēmusies samazināt oglekļa pēdu savās darbībās, dekarbonizējot savas darbības un vakar Eiropas centrālā banka publicēja 2022. Gada sematiskā pārskata rezultātus par klimatu un ar to saistītiem riskiem, un rezultāti rāda, ka neskatoties uz reāliem sasniegumiem, un tādi ir bijuši, bankai joprojām ir vēl labāk jāidentificē klimata un vides riski, un arī ECB nosaka termiņus centrālajām bankām līdz 2024. Gadam, tad sasniedzamos rezultātus klimata un vides izmaiņu jomā. Šie riski, vides risku iestrādē finanšu politikās un bioloģiskās daudzveidības zaudējums, visa šo jautājumu iestrādē ir secināts, ka tā ir vēl nepietiekami īstenotā, tātad ir jāpastiprina. Un ir, protams, grūti kvantificēt bioloģisko daudzveidību, izmantojot vienoto matricu, bet ir pilnīgi skaidrs, ka nemaz netik tālā nākotnē bioloģiskā daudzveidība būs ļoti nozīmīga, kad tiks vērtēt uzņēmumi un arī banku darbības. Tagad savus vēlos aicināt savus trīs paneļa diskusijas dalībniekus izteikt viedokli par to, kur mēs esam bioloģiskās daudzveidības jautājumos, risku novērtēšanā, mūsu finanšu sistēmās, kādi ir fakti, kādas ir darbības Eiropas Savienības līmenī globālā mērogā un kas būtu jādara nākotnē. Un vissvarīgākais ir tas, ka ņemot vērā mūsu klausītājs šodienas konferencē mums ir banku vadītāji, politikas veidotāji, sabiedrības pārstāvji, uzņēmēji. Ko tas viss nozīmē viņiem un ko tas nozīmē viņu nākotnē, ko tas viņiem nozīmēs? Un vēlos uzdot pirmo jautājumu profesorei Deilijai. Grečanai, mēs nolēmām vienojāmies vienu otru uzrunāt vārdā. Runājot par vides degradāciju, par bio daudzveidību, un šie ir ļoti nopietni riski globālai pastāvēšanai. Protams, ir arī skeptiski viedokļi, kas saka, ka izmaiņas ekosistēmā notikušas vienmēr, gadsimtiem ilgi, tā ir dabiskā dzīvības aprite, bet kāpēc zinātnieki brīdina, kāpēc viņi ceļ trauksmi, ekosistēmu zudums, kāpēc tas mums ir jāuztver tikpat nopietni kā klimata pārmaiņas. Došu jums vārdu un labprāt uzklausīsim jūsu viedokli. Paldies, vēlos
Teikt, ka man ir liels gods būt šeit, un man prieks dzēt jūs šeit, ka klausītājs no daudz, tik daudz dažādus vadītājus. Es teiktu, man pirmo reizi esmu Latvijā, man ir vakardien, bija izcila diena un vakars. Redzot neticamo Latvijas apņemšanos īstenot visus mēķus un arī nedaudz arī baudīju kultūru. Bija lieliska pieredze mākslas muzejā un kora mūzika. Tad mēs redzam, ka ļoti daudz jūs vēršaties dabā pēc spēku un es patiešām jūtos ļoti iedvesmotās un dzīvojas dažādās Eiropas daļās un patiešām izbaudu šādu un arī pieeju, bet es arī redzu, ka Eiropas Savienība ir uzņēmusies vadošo lomu. Vadošo lomu vides jautājumu risināšanā un arī Latvija ar prezidentu ir un virza valsti caur šo jautājumu risināšanai un reizēm ir grūti pat iedomāties, ko mēs piedzīvojam. Man pašai arī ir bērni un jums, es reizēm domāju, kā viņiem pastāstīt par situāciju, mēs varam, protams, runāt par cerību, par apņemšanos strādāt kopā, par ambīcijām, atpazīt šo brīdi, kad, kurā mēs esam, un arī ļoti strateģiski apzināties, ka esam globāli pilsoņi, kas atzīst nepieciešamību, daudzu institūciju sadarbībai veicināt, šīs, risināt šīs problēmas, ar kurām mēs saskaramies, un lai mums būtu dažādi modeļi, kas palīdz videi. Bet atbildot uz jūsu jautājumu, mēs piedzīvojam ļoti dramatiskus pārmaiņu laikus, un patiešām pasaules vēsturē bijuši dažādi periodi, un mēs ļoti labi zinām, ka ir ka izzuda dinozauri, kad asteroīds trāpīja planētā un par dzīvības attīstību vēlākajos ērās. Un laiks, kad mums ir šobrīd ir pati lielākā bioloģiskā daudzveidība, mums ir civilizācija, un tad pirms dažiem tūstošiem gadu tad klimata stabilitāte, un tad mēs tieši tāpat kā centrālās bankas sistēma, mums ir jāizstrādā stabilitāte sabiedrībai, lai sabiedrība varētu pastāvēt, mums ir nepieciešama arī stabilitāte dabā sistēma, biosfēra, kura būtu stabila, kurā mēs varētu dzīvot, kur aptver visu šo planētu. Mēs, protams, vēl nezinām, vai ir vēl kāda planēta, uz kuras ir dzīvība. Un cilvēce šobrīd ir virzās uz sesto iznīcību, planētas iznīcību, un mums tās būtu jāizvairās. Es teiktu, ka mums tagad mēs izbaudām šo pieredzi ar pārmaiņām, kur mēs varam ietekmēt. Mēs atceramies, ka mēs esam visi bijuši jauni, mēs maināmies, un tagad līdz ar gadiem mēs ļoti aizvien vairāk un nopietnāk uztaram pārmaiņu ietekmi. Un cilvēku darbības, kas ietekmē bioloģisko daudzveidību, es teiktu, ka mēs pat neapzināmies, cik ļoti mēs to ietekmējam. Daudzi cilvēki kas mēs visi, ļoti daudz cilvēki bija ar tādām pašnāvniecīskām domām, bet mēs, jums ir jāapzinās, ka mēs esam daļa no biosfēras, mūsu mēs esam cilvēciskas būtnes, bet mēs esam, mūsu labklājība fiziskā, mentālā ir atkarīga no apkārtējās dabas. Mums ir
šī ar miedarbība ar biosfēru dažādos līmeņos. Bez tās mēs nevaram dzīvot, mums ir jāpaļaujas uz dabu. Un tas, ka mums ir tikai normāli, ka mēs cenšamies saglabāt klimata stabilitāti, ūdens tīrību, mēs, protams, varam ietekmēt dažādus dabas procesus, bet tos nedrīkst ietekmēt pārāk daudz. Mums ļoti svarīgi saglabāt, un mums ir jāsaprot, ka mēs esam atkarīgi no dabas, no augiem, kas sniedz mums barības vielas, no ūdens tīrības, kas mums ir... Tas viss kopā ir pilnīgi neticama vērtība, ko mēs iegūstam no dabas, un šeit mēs nevaram visu pilnīgi kvantificēt, mums ir, protams, jāizstrādā mūsu politikas investīcijas tādā veidā, kā mēs to saprotam, pat ražošanas sistēmas, pat lauksaimniecība. Ja mēs padomājam par lauksaimniekiem, kas ražo dažādas pārtikas preces vai mežstrādes joma, šiem cilvēkiem ir zināšanas, kā veidot, veidot ainavas, kā atjaunot dažādas zemes platības. Mums visiem ir jāveicina šī atjaunošana, jo citādāk tas, ko mēs no dabas saņemam kā apbalvojumu, pazudīs. Mums ir šī ietvara atmosfēra, kurā mēs dzīvojam, tā mums ir jāsaglabā, jo bez tās mēs nevaram pastāvēt. Tad mums ir vairāk jāiesaistās, jāsaplūstās šiem dabas spēkiem ar dabas radītajām iespējām. Un tās visas jāpaņem sev sirdī, kad mēs pieņemam dažādus lēmumus, veidojam politiku, plānojam un visās mūsu ikdienas darbībās. Un es patiešām ceru, ka mēs to varam darīt visi kopā un izjust šo kopības sajūtu. Paldies! Ļoti jauki jūs tā parunājāt. Un tagad pāriesim uzreiz pie mūsu franča kolēģa. Lagardes kundze jau teica, ka klimata riski ir tagad centrālo banku dienas kārtībā, ne tikai Eiropā. Kāpēc centrālām bankām un finansu sektāram būtu jāuztraucās par bioloģisko dažādību, ne tikai par klimatu un klimata riskiem? Un kā bankas ir šajā procesā ierautas? Paldies! Es pilnībā piekrītu visam, ko Gretchen teica. Kā pilsonis, izrādās, ka es esmu arī tēvs un vectēvs. Un tas, ko jūs teicāt par biodiversitāti, man ir pilnībā skaidrs. Bet tad parādās jautājums par centrālo banku lomu. Pirms dažiem gadiem varbūt bija kādas šaubas. Jā, saprotam, kāpēc par klimata riskiem ir jādomā. Mēs vēl pilnībā nezinām, kāpēc jāuztraucās par biodažādību. Jāatzīst, ka mums joprojām ir problēma ar aprēķiniem. Mums nav datu, un mēs neesam biodiversitātes risku ziņā tik attīstīti un tik daudz savākoši informāciju. Mums trūkst vienotas izmērīšanas sistēmas. Arī sakarības starp fiziskiem un pārējiem zaudējumiem un galīgiem zaudējumiem nav skaidri, taču šīs sekas, protams, ir. Tāpēc es tikai došu dažus piemērus un skaitļus, kas ir ļoti zīmīgi.
Tagad mēs atzīstam, ka bioloģiskā dažādība ir vērtīga. Ir daudz ekosistēmu pakalpojumu, tur ir 18 kategorijas, kas dod pamat labumu. Ūdens, koks, nepārtika, klimata regulācija, irigācija un daudz kas cits. 14 no šiem 18 ir gājuši uz leju kopš 70. Gada pagājušajā gadsimtā. Ja gribam ekonomiski to noformulēt, ir dažādi pētījumi, tie nav pilnīgi saskaņoti, nav ļoti precīzi skaitļi, bet apmēram vēstījums ir viens. Puse no IKP, globālā IKP, 43 triljoni, pat laban ir lielā mērā atkarīgi no ekosistēmu piedāvājuma. Vairāk nekā puse. Kopējā šo ekosistēmu pakalpojumu, kas pat laban ir par brīvu un nav iekļauti IKP, varētu būt pasaulē apmēram tādā apjomā kā gada IKP. Piemērs. Ja aputekšņošana daļēji sabruktu, 2,3% katru gadu samazinājums IKP. Nu, tas ir Pasaules bankas aprēķins. Tātad ekonomikai tas ir svarīgi, ekonomiskai izaugsmei tas ir svarīgi. Pat jums nav precīzu datu. Tā kā finanšu institūcijas attīsta ekonomikas augšanu, tad mēs esam saistīti ar šo biodažādības jautājumu. Vai man būtu vēl kāda minūte parunāt par klimata pārmaiņām? Tas ir svarīgs jautājums. Klimata pārmaiņa jautājumā mēs esam vismaz 5 gadus priekšā biodažādības jautājumam. Mums vajadzētu tāpat virzīties uz priekšu un sākt darboties. Saikne starp biodažādību un citiem riskiem un klimata pārmaiņām. Tur joprojām ir problēmas ar definīcijām. Ir skaidrs, ka klimata pārmaiņas ietekmē biodiversitāti un citus riskus. Bet šī saikne, un es domāju, ka Grēķena piekritīs, ļoti politiskus jautājumus un diskusijas. Daži saka, prioritāte ir jāliek uz klimata jautājumiem un par biodažādību runāsim vēlāk. Pat laban mums ir katastrofāla situācija un pirmais uzdevums – klimata pārmaiņas. Un no otras puses ir tādi, kas saka, un iepriekšējā ASV administrācija, cer, ka tie nebūs atkal atpie varas, saka, nu par ko tad jūs domājam, tur ir tik daudz citu vides risku un mums ir vajadzīgs holistisks skats uz to visu, pirms mēs kaut ko darām. Un tas faktiski nozīmē, ka jebkādas darbības tiek atliktas. Mans personiskais jautājums un atbilde. Es ceru, ka nākotnē sasniegsim holistisku skatu, visaptverošu skatu. Bet es domāju, ka mums ir jābūt pragmatiķiem. Pirmā prioritāte ir klimata pārmaiņas, tas ir skaidrs, un mums jārīkojas apņēmīgi un strauji. Tad nāk bioloģiskā dažādība,
Un nav jākavējas arī ar to, bet mēs atzīstam, ka mazliet atpaliekam. Un tad vēl ir citi riski saistīti ar vidi un dabu. Centīsimies veidot holistisko skatu, bet tāpēc nekavēsimies. Es ceru, ka es šo politisko jautājumu izskaidroju. Jā. Tātad, kas ir skaidrs un kā jūs reaģētu uz Francijas pārstāvi izteikumiem? Paldies. Es pievērsīšos šiem jautājumiem, bet man ir vēl cita lieta, kas arī daļai ir saistīta ar šiem jautājumiem. Pirms ilgāka laika Mary Robinsone teica, ka nav ko sēdēt panelī, kur nav vismaz divas sievietes. Nē, mums ir dzimuma vienlīdzība. Bet šodien pirmo reizi es tiku pieteikts kā sieviete, kā kundze, un tas man ir liels gods. Man ir, protams, meitas, un tās smejās par to. Saikne ir tāda, ka ir pētījumi, nu, ne ECB, ka banku valdēs vairāk laika par klimata jautājumiem pievērš sievietes. Un tas nozīmē, ka šie jautājumi vispār tiek skatīti. Nu, tad panels, mums ir saruna. Jā, tad man būtu jārieaģē uz to, ko dzirdēju. Sākšu ar savu reakciju. Profesor Daly jau faktiski pilnīgi skaidri pateica dažas lietas, kas ir ļoti biedējošas, kā cilvēku veidot masu sugu izmiršana. Mūsu biosfēra ir tik maza, un cilvēki tā kā kāpj Everestā, kas ir 8-9 kilometri, un tur vairs nemo ko elpot. Tātad 10 kilometri. 2 stundās mēs sasniedzam atmosfēras robežu, ja mēs varētu iet debesīs. Un tur ir nedzīvojama vide. Tātad 2 stundās mēs nonākam tur, kur vairs dzīvībai nav vietas. Par François pilnībā piekrīt, ka jādomā holistiski. Un te tagad bankas viedoklis. Visas bankas darbojas ar materiāliem, riskiem. Nu, tas ir elementāri. Tas jau ir vispār pieņemts uzskats. Jo mums ir uzraudzības funkcija, tātad mums ir jāpārvalda materiālie riski. Bet mēs nevaram teikt, nu, daži no šiem riskiem tie nāks vēlāk, par tiem domāsim citreiz. Cerams, ka tie nematerializēsies. Ja jūs saprotat, ka ir materiāli riski, tad ar tiem ir jārēķinās. Jā, es piekrītu, ka jāiet pēc viena ceļa vadoņa, bet arī par klimata pārmaiņām varētu daudz runāt par to, ka mēs jau kavējam šajā pārvaldības procesā. Tieši finanšu sektorā. Un ja mēs kavējamies, bet varbūt, ka tagad tomēr noķersim plānus,
Tad citi materiālie riski un to avoti, teiksim, ūdens trūkums, bioloģiskā dažādība, arī rada materiālos riskus, un ar tiem ir jārēķinās. François jau minēja dažus šos datus. Tāds būtu mana reakcijas uz to, ko dzirdēju. Varētu prasīt, kāpēc bankas ir ierautas šai procesā? Vai ar to nevajadzētu nodarboties vēlētiem politiķiem? Atbilde ļoti vienkārša. Vēlētie politiķi, likumdevēji, valdības, viņi ir tie, kas vada šo procesu. Viņi parakstīja Parīzes līgumu. Viņi virza COP26 un daudz ko citu. Viņi nosaka termiņus. Viņi saka, gatavi 50% samazinājumu un daudz ko citu. Tie neesam mēs. Mēs neesam politikas izstrādātāji vismaz šajās divās jomās. Bet mēs esam politikas īstenotāji. Mēs skatāmies, kas notiek, un mums tas ir jāpārveido lēmumos. Teikums klimata saistīts, vides saistītie riski pārvēršas reālos materiālos riskos. Finanšu riskos, un tāpēc ir daļa no centrālo banku mandāta. Un šī ideja jau parādījās 2017. Gadā un tik stiprināta 18. Gadā, to pārakstīja 18. Gada ziņojuma. Manuprāt, 18, 19, 20 locekļi, tagad esam 21, 121 parakstītājs. Tātad šie riski pārvēršas par finanšu riskiem, un tāpēc tie ir mūsu mandātā. Tas nav apstrīdams, un tas savukārt nozīmē, ka ja mēs nerīkojamies šai jomā, tad mēs nepildam savu mandātu. Jautājums, kāpēc tas tā notiek? Tāpēc, ka nepietiek pietiekami daudz un pietiekami efektīva rīcība. Un tas rada papildus riskus. Tātad šis jautājums nav apstrīdams. Pārvērst to darbībā, mūsu pašu mandātā, un ja mēs runājam par mandātu, nu tas ir tāds konceptuāls juridisks termins. Tātad uzraudzības, monetārā politika, makroekonomiskā modelēšana, statistika, ekonomiskā plānošana, pētījumi un arī runas. Mums ir jābūt holistiskiem, un mums jāpārvērš tas, kas notiek pasaulē, konkrētās politikās. Monētas otra puse ir triljoni, kas tiek ieguldīti zaļajā pārējā. Šeit varēs būt liela peļņa. Mēs negribam palikt 19. Gadsimtā, mēs gribam būt daļa no 21. Gadsimta ekonomikas. Tātad šeit būs arī lieli labumi, ko gūsim no šīs pārējas, bet to jau es neskaidrošu sabiedrībai. Kā šie riski pārvēršas finanšu riskos? Parasti mēs nosakām divus kanālus, fizisko kanālu, kas ir vienkāršākais, ko saprašanai.
sausums, ugunsgrēki, vētras, Reinas upi, prezidenta minēja, kas bija pa pusei izsusējusi. Spānijā esmu redzējis līdzīgas problēmas, bet līdz šim nebija redzējis Vācijā, ka upe tukša. Tas ir fiziskās parādības, biodiversitātes jautājumā. Tur ir ļoti daudz, kas pazūd sugas. Kā tas kādai specifiskai bankai īstenojams? Kāda Holandas banka daudz ieguldījusi lauksaimniecībā? Šeit ir kredīti fermeriem. Un viņus satrauc aputekšņošana, jo ir pētījumi, ka kukaiņu daudzums Holandē un Vācijā ir samazinājies par 9% pēdējos 10 gados. Tas liek domāt mazāk aputekšņošana, mazākas ražas. Tas, protams, nav labi fermeriem un viņu ienākumiem. Un tas ceļ kredīta risku bankai. Šeit mēs redzam šo iemeslu un seku ķēdi. Mums jāmācās, kā pārvaldīt šos riskus un kā šī sistēma darbojas. Vēl kāds piemērs, ja jūs esat ieguldījuši firmās, kas strādā vietās, kas ir tuvu aizsargājamiem objektiem jeb teritorijām, un valdības mēģina palielināt šīs teritorijas, tad jūs redzat, ka palielinās risks šīm kompānijām, varbūt, ka viņām jāpārceļ savu uzņēmumu no šīm teritorijām. Tie ir, teiksim, aputekšņošana, tas ir fizisks risks. Otrais piemērs ir pārējas risks. Jo valdībai jau nesēž rokas klēpī salikusi, bet izstrādā politikas dabas aizsardzībai. Izņem ārā dīzeļa automašīnas vai ogles spēkstacijās, parādās termiņi. Šie termiņi, kas ir ārkārtīgi svarīgi, lai cīnītos pret klimata pārmaiņām, bet monētas otra puse, tās ir pārējas riski, ar kuriem ir jātiek galā, tie ir jāpārvalda. Tātad pārējas riski un fiziskie riski, un tie visi rada finansu riskus. Un es to beigšu. Nevajag nekad veicināt garu runāšanu, kā jūs teicāt. Par bioloģisko dažādību piekrītu François. Dati ir problēma, bet bankieriem var teikt, ja ir risks un nav datu, tas nenozīmē, ka riska nav. Tas tikai padara situāciju grūtīga. Grūtāk un jūs grūtāk pārvaldīt šos riskus. Piemēram, braukt aklam ir riskanti, bet nezināt, ka jūs esat akls un braukt ir vēl riskantāk. Tad ir jāatrod kāds veids, kā pārvaldīt šos riskus. Un laiks starp datiem un akadēmiskiem spriedumiem arī nav ļoti īs. Un mums ir jāpanāk, lai šis laiks saīsinās, lai mēs skaidrāk un ātrāk zinātu, kas notiek. Oglekļa emisijas, fosfors, slāpekļa emisijas. Arī tam visam ir sava riska pieskaņa. Paldies, ka skārāt arī šo zinātnes un pētījumu jomu. Jau tika minēts šodien.
ka vienas mērījuma sistēmas rada izaicinājumus, piemēram, par bioloģiskās dažādības kavēšanos, jeb pētījumu kavēšanos šajā jomā, un centrālās bankas tad nevar pieņemt pareizos lēmumus. Un tagad jautājums profesorei Deilijai. Jā, kā veikt šos mērījumus? Nav skaidru skaitļu, kas nosaka, kas ir pieņemams zaudējuma jomā, vai ir kādi indikātori, rādītāji par neskartu biodiversitāti. Kāda tad ir pašreizējā prakse? Es saprotu, ka varbūt arvien labāki modeļi un indikātori, bet mums ir jādarbojas tagad. Kur tad mēs atrodamies? Pat labam. Burvīgs jautājums un diskusija. Es patiešām jūtu, ka mēs esam uz viena viņa, bet mums ir šis viss jānodod tālāk arī tirgum. Jā, tad tiešām man patika kolēģa teiktais. Un es teiktu, ka mēs esam tajā vietā, kad mēs visu tā padarām smalkāk. Mēs integrējam zinātni nākamajā līmenī, jeb lēmumu pieņemšanā. Ir šī pārēja uz finanšu nozari. Un viens piemērs tam, ka atsaucoties to, ko jūs, Fransuā, sacījāt par to, ka mēs nedrīkstam gaidīt, ka mums ir jārīkojas tagad, mums ir jārīkojas, mēs zinām par klimatu vairāk nekā iepriekš, bet ir arī, pastāv arī šī inženierija, tehnoloģijas, ir pārējas dažāda, un mums ir jāizmanto jaunās tehnoloģijas, un mēs arī zinām, kā tās īstenot. Bet, ja mēs runājam par risinājumiem, kas ir uz dabas resursiem balstīti, var dabā balstīti, te ir tie riski, un tad mēs nonākam dabā, jo mēs patiesībā ļoti daudz zinām. Mēs zinām, ka investēt mežā, īpaši esošā mežā, augošā mežā, tas ir pats labākais, kā palīdzēt, nodrošināt biosfēru, saglabāt oglekli tur, kur tas uzkrājas. Tāpēc mums ir nepieciešami šie standarti, lai mums būtu šie mežā balstītie oglekļa krājumi. Kompensāciju, lai mums ir nepieciešama zinātniska pieeja, mums ir nepieciešams bagātai pasaulē ir jāatcerās par industriālo revolūciju, par to, ka tā ir jāsasaista arī mūsu fiziskie. Mums ir fiziskā pasaule saistīta ar dabu, ar mums ir labumi, ko mēs iegūstam no dabas. Mēs runājam par Amazonu, mēs runājam par Kongo, ka mēs esam atkarīgi no tā, lai mums būtu šīs te vietas, kas uztverā oglekli, kur ir šīs rezervas, tiek kompensētas, kur šeit ir daudzumi tiek kompensēti. Un mums arī jānodrošina pašiem savas tautsaimniecības savās valstīs uz vietas, jānodrošina jāuzlabo ūdens apgādē. Tādas vietas, kā Pakistāna jāaizsargā no pārplūšanas, aplūšanas, arī dažādi citi klimata riski. Visi šie jautājumi, apteksnēšana, plūdi, tas viss ir ļoti uztraucoši. Es ģimenē biju tas bērns, kas vienmēr rūpējos par dabu, un Kalifornijā mēs braucām no piekrastes zonas uz kalniem, un mēs braucām cauri centrālajai ielejai, kur ir tiešām ļoti daudz, kas tiek
kur aug daudz dažādas lietas, un mēs ļoti bieži apstājāmies ne tikai tāpēc, lai uzpildītu degvielu, bet lai notīrītu automašīnas priekšējo stiklu, jo bija tik ļoti daudz kukaiņu. Tagad, ja jūs braucat 2-3 stundas, labi, ja jums vispār viens kukainītis tur trāpās, tad saprotam, ka šo gadu laikā tik daudz, kas ir mainījies, un tas notiek it visur. Pilnīgs sabrukums šeit uz vietas. Mēs redzam, cik ļoti gadu laikā ir mainījusies ekosistēma. Jā, mēs par šiem kukaiņiem nekad nedomājām kā par māsām un brāļiem, bet tā ir izzuduši no planētas un ir šī mašinērija, kas darbina ekosistēmas. Un tas, ko mēs varam darīt, lai mēs varam izmantot integrētas pieejas, un šobrīd mēs esam runājam par globāliem vides datiem, par nacionālām platformām un globāliem modeļiem, ko var izmantot uz vietām, lai kvantificētu dabas vērtību šodien, reģionāli, vietēji un arī globāli. Bet ļoti svarīgi ir šis vietējais un reģionālais līmenis un arī politiskā līmenī. Un izmantojot šos rīkus, mēs varam vizualizēt dažādus scenārijus nākotnes rīcībai, lai mēs varētu integrēt dažādos pakalpojumus. Mēs varam izmantot šos scenārijus un informēt mūsu un arī mūsu politikas pieņemt informētā veidā valstīs. Ir 185 valstis, kas ir pieņēmušas modelēšanas pieju no viens piemērs, no vienas no lielākajām valstīm, kas to īsteno visā, un tā ir Ķīna. Viņi pieredz dažādas dabas ekstrēmas izpausmes, plūdus, zemes aplūšanu un dažādas citas ekstrēmas izpausmes, un tad viņi izmanto šo zinātnes balstīto programmatūru zonējot valsti, zonējot savu valsti, lai definētu prioritārās zonas, kurās ir jāsaglabā dzīvībai būtiskie dabas procesi. Jā, un vairākā puse Ķīnas teritorija tagad ir zonēta, lai nodrošinātu klimata drošību, ūdens drošību, arī drošību pārtikas ražošanā ar augsnes veselību, gaisa kvalitāti, lai izvairītos no putekļu un smilšu vētrām, kurus viņi piedzīvo, un arī viņi ir kā prioritāti noteikuši vides daudzveidību par dzīvās dabas saglabāšanu, saprotot, kas patiesībā mums tā joprojām ir liela mistērija, kura dzīvā radība saglabā mūsu biosfēras dzīvību un dzīvotspēju. Ķīnā, kur ir vairāk kā 200 miljoni cilvēku, šeit viņi nodrošina drošību, viņi nosaka noteikumus attiecībā uz upēm, ezeriem, lai saglabātu šo te dzīvotni šajās vietās, ietekmē gan piegādes ķēdes, un šeit cilvēki visi pie tā strādā, un patiesībā mēs saprotam, ka mēs esam atkarīgi no visiem šiem procesiem, vai tā būtu koksnes sagatavošana, vai tā būtu labības audzēšana vai citu pārtikas produktu audzēšana. Šiem cilvēkiem par to maksā, jo mums ir jādomā par to, kā tas viss tiek virzīts, mums ir jāizmanto metrikā, jāizmanto mūsu augšanas ekosistēmas pieeja. Jo pēc lielās depresijas
kādreiz teica, mēs nezinājām pat pilnīgi neko par mūsu tautsaimniecību, mēs runājam par IKP, kad mēs to izveidojam kā metriku, lai uz kuras balstīt ekonomisko politiku, un tieši tāpat mums tagad ir jārunā un jādomā par dabas degradāciju, un mums ir jāmostās, un mums ir jāizmanto šī jaunā metrika, ko ir izveidojis starptautiska komanda. Tā gan ir izstrādes sākotnējā posmā, bet ANO statistikas departaments ir atbalstījis tās izmantošanu jau 21. Gadā. Un šeit mēs varam saprast, ka mums ir nepieciešama cita metrika, kurā parādītu visas preces un pakalpojumu, ko mēs iegūstam no dabas. Protams, ir lietas, kas pārklājas ar IKP, tos mums ir viegli uzskaitīt. Un šo metriku var izmantot kā vadlīnijas, lai redzētu, kā sabiedrība iegūs no dabas to apmēru, no kurienes šie resursi nāk un kā tie pārvietojas. Un otrs ir finanšu investīcijas no pašiem apakšējiem, no patērētājiem, saņēmējiem līdz piegādātājiem, kuri patiesībā par to varbūt nemaz domā. Un varbūt ir jāsāk domāt tā, kad būtu nepieciešami šie reģenerējošie pakalpojumi. Un visbeidzot, mēs tad varam novērtēt progresu, novērtēt izmantoto politiku, un mēs domājam, ka tas būtu jāizmanto, un tiek tam pievienojās aizvien vairāk valstis. Un es domāju, ka mēs esam procesa sākumā, mums ir daudz vairāk vēl par to jāvienojas. Mēs esam pašā ceļa sākumā, sadodoties rokās dažādās institūcijās, lai šī te pāreja būtu veiksmīga. Liels paldies par šo interesanto piemēru un arī atsauksmi uz izaugsmes ekosistēmas produktu. Arī tas noteikti tiks izmantots nākotnē aizvien vairāk pasaules daudzās vietās gribētu vērsties pie Francijas bankas prezidenta ar jautājumu par finanšu risku novērtējumu Francijas finanšu sistēmai saistībā ar bioloģiju un dabas jautājumiem. Tas bija vai ir kādi modeļi, vai ir rīki, ko jūs izmantojat, kāda ir jūsu pieredze, kādu metriku jūs piemērojat un kādi ir rezultāti šiem pirmajiem soļiem, kā šie rezultāti pārvēršas reālā darbībā, lūdzu. Šis ir ļoti svarīgs jautājums, un manuprāt, mums ir jāatzīst, ka mums joprojām ir izaicinājums attiecībā uz datiem un metriku, bet es vēlos paskaidrot, ka tas nav nekāds attaisnojums, lai nerīkotos. Tas mums palīdzēs pātrināt rīcību, bet mums ir jāatzīst, ka šobrīd mums trūkst datu, uz kuriem paļauties, un tas nozīmē, ka mums arī jāpātrina pētniecība un tas visi šie dati, kurus mēs varam izmantot, un tas ir viens no mūsu prioritāriem jautājumiem, bet lai atbildētu uz jūsu jautājumu, divi pozitīvi piemēri, otrais būs tas, ko jūs minējāt par mūsu franču sistēmu, bet pirmais arī ir rezultāts, kurā sadarbojās Francija ar Nīderlandi, un Frenkam būs interesanti to dzirdēt. Tas ir noticis, varbūt DNB un Francijas banka. Mēs esam vienojušies kopējos pūliņos šajā pētījumā, un pirmais piemērs, es atgriezīšos pie pētījuma, ko jūs minējāt, bet pirmais piemērs ir tāds saucamais globālās bio daudzveidības vērtējums CDC biodiversitāte izmantojot Nīderlandes paraugu, un tas ir ļoti interesanti, jo
Mēs nonākam pie sintetizētiem rezultātiem attiecībā uz ietekmi uz vidi, saucamie MSI. Mēs šeit iegūstam rezultātus uz kvadrātkilometru, paskatoties 2010. gadā. Bija aptuveni 32% no bioloģiskās daudzveidības globāli, kas tika zaudēti. Tātad tas ir pats sākums, kad mēs sākām domāt par šiem jautājumiem. 32% un tiek aplēsts, ka līdz 2050. gadam šie zudumi būs jau pārsniegs 40%, tad vairāk nekā 40%. Šī metrika nav tāds brīnuma līdzeklis, tas ir, protams, ir iespējami citi mērīšanas rīki, bet tas ir tikai jāsaprot, kā šie jautājumi aktualizējas. Un otrs piemērs sadarbība ir pētījums, kuru jūs minējāt. Francijas banka veicināja pētījumu par tādu pionieru pētījumu, pilotu pētījumu, un jūs, ja es varētu teikt, ka jūs to sponsorējāt, tad mēs to nodēvējām par kluso ekrāni, kluso sietu finanšu sistēmai, centāmies definēt riskus ekonomikas dažādās nozarēs. Atkal šeit mēs sadarbojāmies, lai saprastu fizisko risku un pārējas risku. Un tieši tā kā to stāstīja Franks, fiziskos riskus mēs definējām kā ekosistēmas pakalpojumu atkarību, un šeit mums ir ļoti interesants rezultāts. 42% no šie portfelija tiek izsniegti uzņēmumiem, kuriem ir liela atkarība no ekosistēmas pakalpojumiem, kurus es jau minēju. Ja varētu būt interesanti, tad kas tad ir šīs galvenie ekosistēmas pakalpojumi, no kā ūdens apgāde un arī regulētie pakalpojumi, erozijas kontrole, augsnes aizsardzība, arī aizsardzība pret plūdiem. Un ir šie pārējas riski, un tas ir šeit ietekmē bio daudzveidības ietekmē uz uzņēmumiem, uz uzņēmumu darbību, uz viņu tiešajām darbībām vai arī uz vērtību ķēdi. Un šeit arī ir tādi skaitļi. Tad mēs redzam, ka nospiedums, ko atstāja institūcijas, akumulējās, sakrājās, un tas ir un salīdzinājumā ar iepriekšējiem periodiem ir sasniedzis 135,000 kvadrātkilometrus. Mēs, protams, varam teikt, ka tas ir ļoti mākslīgi iegūts skaits, bet tā ir ļoti liela daļa no Francijas teritorijas. Varētu teikt tā, ka lai labāk saprastu, tas ir divas Latviju teritorijas, kurā ir šis te jūtams ietekmes un kur šī dabas ainavas ir pilnīgi mākslīgi ietekmētas un vairs nav dabiskas. Ļoti nopietni un ļoti nozīmīga ietekme, tātad pēda. Un kāpēc ir šis efekts, tā ir šī zemes izmantošana pilnīgi noteikti tās padarīšana par mākslīgu vidi, kura samazina bioloģisko daudzveidību. Bet ja es paskatos uz šiem papildu ietekmi, klimata izmaiņa ir galvenais faktors, kas ir šī papildu ietekme. Atkal tas ir vēl viens pētījums, par kuru varētu diskutēt, apsprīdēt, bet mēs to prezentējam daudzos starptautiskos fórumos, un es domāju, ka tas ir ļoti nozīmīgi, un arī centrālās bankas to varētu izmantot, bet mēs
Mēs apzināmies, ka mums ir jāstrādā, mums ir jāstrādā vēl aktīvāk, mēs nevaram klusēt. Jā, man ir viens jautājums vai papildu jautājums skaidrojuši par šiem sākuma rezultātiem, kā jūs sacījāt pētījums, kas notiks ar šiem rezultātiem, kā tie tiks izmantoti vai jūs tos... Ko jūs ar tiem darat? Jā, tas ir ļoti spēcīgs ziņojums citām centrālajām bankām un valstīm, bet man ir jautājums, kāds ir šo rezultātu liktenis, ko jūs ar tiem iesākat? Pirmkārt, tas bija bankas darbs. Tas jau bija trešais pētījums ar finanses institūcijām, bet mēs pārunājām tos. Un tie netika apstrīdēti. Tad mēs to uzspiežam Francijai, finansu institūcijai, ziņot par to biodažādības rezultātiem. 28. Mūsu klimata likuma pants. Un tagad man jāatzīst, ka nav pilnībā skaidrs finansu institūcijām kā harmonizētā veidā ziņot par to. Tas ir tas metrikas jautājums. Bet mēs to kopā pārbaudīsim un izstrādāsim. Mums nav jāgaida, lai mums būtu pilnība skaidrība par metriku, par definīcijām un daudz ko citu, lai sāktu darbu. Mums jāstrādā. Uzreiz. Paldies. Jautājums Frankam. Jūs esat tāds kā dibinātāji tēvs šim tīklam, kas darbojas globāli. Vai jūs varētu padalīties ar informāciju par to, kāpēc tas tika izveidots? Nu, sāksim ar to, kāpēc. Tas labs piemērs, lai parādītu, ka šīs darbības ir daudz plašākas geogrāfiski. Paldies. Ļoti laipni no jūsu puses. Nu, te ir vairāki dibinātāji tēvi, bet jūs bijat viens. Un arī dibinātāji mātes, protams. Nu, te jāpasakās Francijas bankai, tā bija tās iniciatīva un ļoti aktīvi tā piedalās sekretariātā. Taču jāsaka, ka es jau tur 4 gadus darbojos no sākuma. NTFS tīkls. Pirmais, par ko es jau runāju, kad teicu, šīs lietas nav apstrīdamas, un tas ir mūsu mandāts. Un otrs vēstījums, tas turpināsies, tas nepazudīs. Centrālās bankas un uzraugi, turpinās šo darbību un acīm redzot šeit būs arvien vairāk kopīgo darbību, kā bankas pievērsīsies tam, lai sistēma būtu noturīga pret šiem riskiem. Tātad tas nav apstrīdams un tas turpināsies. Un mēs ejam arvien vairāk no tā, ko vēl varētu saukt par tādu kā neformālu apvienību. Sākums bija 8 centrālās bankas Eiropā, bet bija arī Meksikas centrālā banka, Ķīnas banka, arī Marokas banka, tātad no dažādiem kontinentiem. Bet tagad jau ir 120 locekļu. Tātad sākumā bija neformāla tikšanās. Kāpēc? Tāpēc, ka Bāzeles komiteja un citi fórumi
tai laikā vēl nedarbojas aktīvi. Un ja jūs jautājat, kāda ir bijusi loma? Loma ir bijusi tāda, ka mums ir jāmācās samērā drošā vidē, jo uzreiz jau nekas netika pārvests formālā politikā. Bet šīs pašas institūcijas faktiski nākamajā dienā jau būtu Finanšu stabilitātes fórumā vai Bāzeles komitejā vai Eiropas centrālās bankas valdē. Nu, mēs kopā mācījāmies. Un visā šai procesā tika iesaistītas akadēmiskās aprindas, dažādi pētījumi institūti. Ļoti aktīvi mēs visu to veicām. Tātad mēs darbojamies kā tāds katalītiskais mehānisms. Pirms oficiālos fórumos sāka runāt par vidi un biodažādību, mēs šīs lietas tā kā sagatavojām un mācījāmies. Bet tas notika vēl pirms oficiālajos fórumos šie jautājumi kļuva ļoti nopietni. Eiropas centrālā banka tai laikā vēl strādāja vairāk ar ieguldījumiem, bet arī ātri pārņēma mūsu vēstījumu. Tātad atkārtošu vēlreiz. Šīs lietas nav apstrīdamas un vēl gribu teikt, ka Latvijas banka arī šeit ir aktīva darbība veikusi. Un arī, protams, Eiropas centrālās bankas valdē. Un tagad varbūt atsaucoties uz Francijas bankas lomu šajās darbībās. Jūs jau arī bijāt tā kā pie šī tīkla šūpļa. Kādas darbības tad jūs gribētu uzsvērt, ar ko nodarbojas šis tīkls saistībā ar dabas riskiem? Pirmkārt, paldies par jaukajiem vārdiem. Izcils sadarbības piemērs. Un mēs no tā varam mācīties. Tas ir jauns laiks, tātad biodažādība ir jauns jautājums, pie kā mēs tagad sākam strādāt. Klimata jautājumi bija tādi kā droši, bet šie jautājumi ir samērā jauni. Tagad mēs kopā strādājam, un tā tam vajadzētu notikt. Tātad tīkls tika izveidots kā tāda koalīcija. 2017. gada ASV aizgāja no Parīzes līguma. Mums joprojām globālajā sekretariātā strādā 15 cilvēki, bet mēs atradām jaunu veidu, kā strādāt kopā. Tai skaitā ar Latvijas centrālo banku, tai skaitā ar akadēmiskajām aprindām. Mēs izveidojām pavisam nesen. Rami Nenads ir tagad prezidents no Singapūras, un tas rāda, ka mēs izvēršam savu darbību, ka šis tīkls ir jau tālu no Eiropas. Mēs viņa vadībā izveidojām darba grupu, kas nodarbojās ar dabas riskiem un biodažādības riskiem. Tā kā tas nav tikai holandiešu vai franču pārstāvjiem. Ir izstrādāts 2 gadu termiņš, kurā jāizstrādā konceptuālais satvars biodažādības riskiem. Tāpat kā mums ir izveidots šāds satvars klimata pārmaiņu sakarā. Es ceru, ka mēs panāksim to arī ātrāk. Un pēdējais, ko gribēju minēt,
vēl kāds cerīgs moments? Tātad darba grupu TNFT ir tāda pati, bet tur ir ar dabu saistītie jautājumi, kur iesaistīti ar privāti investori, un esmu pārliecināti, ka COP 15 mums būs labi panākumi. Šis COP sanāciens ir mazāk zināms un mazāk komunicēts pasākums kā COP par klimata jautājumiem, bet tikpat svarīgs. Un es ceru, TNFD tīkla veiksme būs pietiekami liela. Tātad, mēs esam apskatījuši dažādus jautājumus, kur mēs atrodamies šodien, kāds ir pašreizējās darbības Eiropā un arī globāli. Mēs pakāpeniski ejam uz mūsu diskusijas trešo daļu, kas būtu jādara nākotnē. Ir arī jautājumi no auditorijas par reāliem soļiem, par to, kā stratēģijas un pētījums pārvest reālā darbībā. Mans jautājums būs vispirms bankas prezidentam, tad Frankam. Tātad, kādi instrumenti ir centrālā bankām un uzraugiem, lai praktiski veidotu biodažādību, sargātu to? Frank, varbūt jūs sāksiet pirmais. Es pirmīt runāju pirmais, tad lai tagad Franks runā. Nē, nu jums ir ļoti laba sadarbība. Mums ir izcila sabiedrība. Es tikai komentēju, ka es nevaru iejaukties jūsu izcilajā sadarbībā. Nu tad Franks varbūt. Protams. Nē, nu, man ir mācīts, ka vadītājam ir teikšana. Jūs prasat, kas nāks tālāk? To tūlīt aprakstīšu, bet ļoti ātri pastāstīšu, ko mēs esam izveidojuši. Tātad runājam par ECB uzraudzību. Mums ir klimata un vides risku vadlīniju grāmata, ko izstrādājām 20. Gadā. Tur ir daudz rekomendāciju, tur ir daudz cerību. Tad mums ir daudz gadu stratēģija, pie kuras mēs cieši turamies. Tātad mums ir gaidas, bankas tagad, ECB bankas, ir visas iesaistītas šai procesā. Visi ir aicināti to aplūkot. Pašnovērtējumi ir ļoti nopietni. Visas bankas tos aizpildīja. Un mēs secinājam, ka mums vēl daudz kas jādara. Tas bija ļoti atklātas savos pašvērtējumos, un tas ir labi. Bet tas nozīmē, ka mums vēl daudz kas ir jādara. Un tad ir izstrādāti darbības plāni, lai pārvarētu šo aizu, kas stāv mūsu priekšā. Un mēs, protams, to pārbaudam. Mums ir pārskata procedūra. Jūs vēl neesat redzējuši progresa ziņojumu. Progress ir, bet nepietiekams. Cilvēki vienmēr prasa, kā ir glāze ar to ūdeni pilna vai puspilna vai pustukša. Nu, mēs neesam sasnieguši pat pusi. Tā kā ir vēl daudz darāms. Un mūsu vēstījums ir tāds, ka visas bankas ir sākušas šo darbu, šo ceļu,
Un 24. Gada beigās tas būtu jāpabeidz. Tas ir it kā tālu, bet tas nemaz nav tālu. Mēs gribam pilnīgu pakļaušanos mūsu prasībām. Un mēs esam noteikuši arī starp posmu termiņus. Es neticu šīm pēkšņām pārmaiņām, kas notiks 2005. Gadā. Nē, mums ir katram gadam savi termiņi, tātad kāds būs rādītājs nākošajā gadā, kāds būs vēl pēc gada. Un mēs aplūkojām visas bankas pēc kārtas, jo mēs esam uzraugi, mēs esam regulātori. Bet gala rezultātam ir pilnībā jāatbilst mūsu prasībām. Un vēl kāds vēstījums? Ja vajag, mēs to panāksim. Mēs to uzspiedīsim. Tātad mēs ejam uz priekšu, un tas viss ir vide un klimats. Nav jautājums par to, ka mēs nosakām kaut kādus termiņus un uzspiežam, bet mēs esam gatavi palīdzēt. Mums ir tā privilēģija, ka mēs varam aplūkot visu banku virtuves, apskatīties, kas tur ir. Iespējams, ka daži vēlētos kaut ko darīt, bet viņiem tas ir grūti. Un mums būs arī labās prakses ziņojumi, kad bankas var mācīties viena no otras. Un tas nesaistās tikai ar klimatu, bet arī ar daudziem citiem jautājumiem. Tāpēc mums nevajadzētu kaunēties un kautrēties. Un teikt, ka vienlaicīgi visu to nevar darīt. Mēs redzam bankas, kas spēj jau tagad biodažādības jomā spēt lielu soļus uz priekšu. Un visbeidzot, nav tā, ka dažas bankas kaut kur veic labas rezultātus. Mēs redzam labu praksi mazās un lielās bankās, dažās juridiskajās sfērās. Un mums nav tā, ka viss ir izmētāts, bet ka katrai bankai ir iespēja, ja tā varētu teikt, zakt labās idejas no citām bankām un veidot progresu. Tad dosiet man vēl vienu minūti. Prezidents jau runāja no rīta, ka mēs esam apņēmušies periodiski skatīties, kāda ir mūsu pasākumu pakete. Ir iespēja revīzijai, skaidrojumiem par to, ko mēs daram un ko mēs mainām, kā mēs mainām obligāciju paketes. Mēs šos jautājumus varam pastiprināt vai revidēt. Un mēs uzsvērām, ka sadarbosimies arī un iekļausim vides aspektu. Liels paldies! Tad jautājums tikai uzdots jums, bet ir tad, kāda ir jūsu sajūta, ko jūs vēlētos pateikt? Es teiktu, ka izteiktu komplimentu tam, ko Franks sacīja, mēs kā centrālās bankas un uzraudzītāji nevaram izdarīt visu. Kā jūs sacījāt ievadā, tad, protams, ir jāiesaistās arī publisko valsts iestāžu iestādēm arī, un šai nozarē, jo tikai runāts par Eiropas Savienības līmeni. Es domāju, ka mēs visi un ik viens ir apzinās par bioloģisko daudzveidību Eiropas Savienībā. Mēs 30% no Eiropas Savienības platības ir aizsargājamās teritorijas. Ļoti lielas platības ir lauksaimniecības zeme. Es teiktu tā, ka galvenais mums ir sadarbība. Es minēju šos divas darba grupas, klimata un
dabas saistīto finanšu info atklāšanas jautājumos un spēcīgs ieguldījums. Tā nav tukša runāšana, mēs runājam patiešām par prasību konkrētā laika metrikā, un tas notiks, un tās būs nacionālas pilota iniciatīvas, un franču gadījumā ir divi piemēri. Es stāstīju par obligāto ziņošanu par bioloģiskās daudzveidības riskiem. Es domāju, ka mēs vispār esam pirmā valsts ne tikai Eiropā, bet arī pasaulē, ka mēs grasāmies to testēt un pārbaudīt. Un otrs, kas vēl netika minēts, mūsu nemonetārie portfeļi. Mēs 2020. Gadā Francijas bankā esam ieviesuši divus indikatorus, kas pa mūsu pašu fonda novērtēšanai, tāda bioloģiskā daudzveidība, indikātors un uzņēmumi, kas ražo ķimiskās vielas, tad mēs redzam, ka mums ir jāuzlabo situācija, un mēs nepārtraukt sekojam šai attīstībai. Es domāju, ka mēs runāsim par bioloģisko daudzveidību, par monetāro politiku un par šo prasību aizvien striktāk, bet, kad es paskatos uz to, kas notiek ar klimatu, tas mums viss rāda ceļu. Es esmu optimistiski noskaņots attiecībā uz nākotni. Mēs Francijā neizpildām vēl visus mērķus, bet es teiktu, ka tas mūsu sasniegtais ir iespaidīgs pirms 6 gadiem par šo informācijas atklāšanu. Tas bija ļoti fragmentēti un ļoti daļēji. Tagad gandrīz visas lielie uzņēmumi brīvprātīgi sniedz šo informāciju. Arī par klimata stresa testi mēs pirms 4 gadiem nezinājām neko, nedarījām neko. Un tagad Francija, Centrālā banka un pat ASV veic šos te ar klimatu saistītos riska testus. Monetārajā politikā arī šeit Franks minēja piemēru. Ja mēs runājam par monetārās politikas zaļināšanu, mēs varbūt būtu smējušies pirms 3 gadiem. Tagad mēs par to ne tikai nesmējamies, bet mēs ar to nodarbojamies, un tas ir ļoti svarīgs rezultāts, ko esam sasnieguši ar mūsu scenāriju, un mēs to īstenosim. Šeit mēs arī runāsim par bioloģisko daudzveidību, par šiem riskiem un sasniedzniem rezultātiem, bet to visu pātrinās mūsu pētniecība, bet esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs sasniegsim mērķus. Liels paldies, un tagad es uzdošu jautājumu Grečenai, jautājumu no klausītājiem, un mēs dzirdējām par izaicinājumiem, kas saistīti ar datiem, bet, protams, ir dažādas darbības, tiek teicis nepārtraukti pētījumi, ne datu apkopošana. Vai jūs varētu komentēt, kas vēl būtu jādara tuvākajā nākotnē? Un šī tuvākā nākotne, tas ir pavisam tuvu, tad kā mēs varētu uzlabot datu kvalitāti, kuri tiek izmantoti politiku veidošanai, lai šie lēmumi būtu informētāki. Jūs, kā zinātniece, kas strādā ar projektu globālā mērogā, kura pamatā ir dati, kā jūs redzat šo attīstību tuvākajā nākotnē? Fantastiska tēma, par ko mēs varam runāt. Liels paldies uzdevējam. Es gribētu to atbildes sākt ar to, ka viss, ko François un Franks minēja, tas viss rezonēja un atsaucās ar manām domām. Zinātnē ir ļoti daudz datu, mēs saņemam datus no dažādām vietām, un tas, protams, ir saprotams, un analoģija būtu tāda kā veselības aprūpe, piemēram, mums ir ļoti daudz dažādu pētījumu, bet tie visi, arī medicīnas jomā, bet tie visi ir fragmentēti, un mums vēl jānonāk pie šiem te seku un iemeslu kopējas salikšanas, un arī par klimata izmaiņām dabā, par ietekmi, kā tas ietekmē tautsaimniecību, cilvēku dzīvi, drošību,
Tas viss mums ir jāsaliek kopā, mums ir jāsaliek no šī tā, es teiktu, no tādas medicīnisko pētījumu tipa arēnas uz standarta stratēģijām, pieejām. Un kā mēs to varētu izdarīt kontekstā ar datiem, es teiktu, ka zinātniskās kopienas mērķis ir palīdzēt lēmumu pieņēmējiem, un pats labākais veids tas būtu, lai šīs darba grupas ar klimatu un ar dabu saistītiem finanšu info atklāšanas jautājumos teiktu, kas ir nepieciešams dažādās šajā ļoti sarežģītās adaptīvās sistēmas ietvarā, kurā mēs visi darbojamies. Ir tik daudz institūcijas, kas cenšas sasaistīties, un es saprotu, ka mēs varētu piedāvāt datus, mēs tos varētu virzīt, ja mēs konkrētāk zinātu, kādi dati ir nepieciešami. Un arī prezidents Lagardes komentārā, ka mēs nevaram izmantot tikai vienu metriku, mums ir nepieciešamas dažādas metrikas dažādiem mērķiem. Mums ir jāzina, kas ir nepieciešams, un tad mēs varētu vairāk šos datus piedāvāt no mana projekta perspektīvas mēs redzam iesaisti, dažādu sistēmas daļu iesaisti, bet sākotnējiem zinātnē tika saistīta ar konkrētām valdībām, un mēs bija dažādi apbrīnojami sadarbības piemēri, kā attīstījās šie datu ieguves un izmantošanas modeļi. Pilsētas ir iesaistījušās, vēlējušās dot savu ieguldījumu arī pandēmijas laikā. Daudzām pilsētās ir pārāk maz dabas, tās ir kā būrī nokļuvušas cilvēki tieši pandēmijas laikā saprati, ka viņu mentālā un fiziskā veselība ir atkarīga no kaut nelieliem, bet dabas elementiem. Un tas cilvēkus padarīja vēl tuvākas dabai, un arī šeit finanšu institūcijas kļuva tuvākas ar centrālajām bankām un Eiropas centrālā banku, un visi šīs institūcijas meklēja un atrada un standartizēja šīs te lēmumu pieņemšanas procesus saistībā ar vides un klimata pārmaiņām. Un es domāju, ka mums visiem mainās domāšana. Mēs redzam pieprasījumu, piemēram, mēs redzam Zviedru banka SEB, šeit ir zinātniskā konsultāciju padome. Mēs redzam, ka šeit šie dati tiek pieprasīti, lai veiktu informētus, pieņemt informētus lēmumus, un tiešām mēs redzam, ka dati nav tie ierobežojošie. Ir dažādas tehnoloģijas datu iegošanai, ir dažādas sistēmas, un tās visas var ļoti ātri attīstīt, pielāgot, lai atbildētu uz galvenajiem jautājumiem, bet ir jāzina, kādi ir šie galvenie jautājumi, un tad būs šī saziņa, tāds nav vienpusīgs, vienvirziena. Tā nav vienpusēna darbība, tur ir jābūt jautājumam, būs atbilde, jābūt aktīvai sadarbībai, kā cilvēki saka, tie, kas pietiekami daudz saprot, tie ir daudz aktīvāki, un viņiem ir lielāka skaidrība, kas ir nepieciešams, un jo vairāk mēs saprotam, kādi dati nepieciešami, jo ātrāk tos mēs varēsim jums piedāvāt, lai izmantotu rīkos labāku lēmumu pieņemšanai un ātrākai šo mērķu un efektīvākai mērķu sasniegšanai. Jautājums, vai ir vērts izveidot konkrētu metriku, lai gan ir iespējams izmantot daudz dažādus datus no attiecībā uz bioloģisko daudzveidību. Es domāju, ka ir augsta līmeņa indikātori, kas ir jāizmanto, bet arī IKP un citi augsta līmeņa indikātori, kas tiek izmantoti, ko izmanto šīs darba grupas attiecībā uz klimatu un dabu.
Un noteikti ir arī konkrētāki, specifiskāki indikātori, kuri tiek izmantoti, spiediens, dažādi nospiedumi. Tad ir dažādi piemēri, bet ir šie augstā līmeņa indikātori, kuriem mēs varam novērtēt labklājību un labbūtību. Bet pilnīgi noteikti ir nepieciešami šie jautājumi, konkrēti situācijas atšķirās. Un mums ir nepieciešami dažādi komunikātori, kas mums ir jābūt kopējai izpratnē, kā lietas un sistēmas darbojas. Mums ir jābūt šo institūciju spējai piekļūt datiem un indikatoriem un tos izmantot. Un tas to var izdarīt caur zinātni. Es domāju, ka mums ir lielisks iespēja partnerībai, sadarbībai, zinātnes kopienām, tik daudz cilvēku, īpaši paskatieties uz jaunajiem. Es esmu sajūsmā no tā visā, es esmu tāda emocionāla būtne, es pat varu apraudāties no prieka, kādi man ir studenti, kuri vēlas darboties, kuri vēlas izmantot zinātni, likt to praksē un viņi nevēlās šo problēmu atliek, viņi vēlās to risināt jau šodien tepat un uzreiz, un tas ir daudz vairāk nekā mums kādreiz bija. Tie cilvēki mācās domāt attiecībā uz sistēmām, uz dažādiem aspektiem, biznesa aspektiem vai banku nozares aspektiem, uz pārvaldības. Bet tam visam, tas viss ir jāsaliek kopā, un es teiktu tagad manos koledžas klasēs, kad man ir studenti no inženierijas, no biznesa, no tiesību zinātņu jomām. Arī tur mēs runājam par institucionālo pārveidi, un ļoti daudzas jomas, kas vēlās saņemt atbildes. Un es vienkārši saku, ka mēs to varam izdarīt, un laiks ir tieši tagad, un ir nepieciešama koordinācija un koordinēšana, un mēs to visu saliksim kopā ar pareizajiem līderiem, kuri spēja vadīt, virzīt šīs izmaiņas, un tas ir ļoti būtiski. Liels paldies, un dažas beidzamās minūtes mūsu diskusijā. Vēl viens jautājums jums visiem. Un varbūt, ka var viens pēc otra atbildēt, ko jūs teiktu kā gala noslēguma vēstījumu uzņēmumiem, kuri ir banku klienti saistībā ar vidi un bioloģiskās daudzveidības riskiem, jo mēs stāstījām par mūsu vēstījumu valdībām, lēmumu pieņēmējiem, centrālām bankām, banku uzraugiem un tā tālāk. Bet kāds vēstījums būtu uzņēmumiem? Varbūt šoreiz mums būtu jāsāk ar bankas prezidenta. Es domāju, ka mums bija daudzi vēstījumi, un tie nebija tikai valsts iestādēm, tie bija arī uzņēmumiem. Bet ja jūs ļautu man jūsu jautājumu atbild, tas jau gandrīz filozofisks komentārs būtu tā, bet arī praktisks, jo tas sasaucas ar mūsu ekonomiskajām interesē. Filozofiskā piebilde būtu tāda, ka mums ir jāskatās nākotnē, mēs esam dzīvojuši gadsimtiem, ekonomika bija atrauta no dabas. Ja mēs padomājam par finanšu sistēmas sākumu pirms gadsimtiem, finanšu bankas, tas viss, ja tas bija saistīts ar lauksaimniecību, ar sezonām, bet mēs to visu esam atrāvuši viens no otra, un varbūt, ka tagad ir laiks atkal sasaistīt kopā tautsaimniecību ar dabu. Mums franciski ir ļoti jauks teiciens, dzīves māksla, mēs esam romantiskāki, tātad mēs teiktu no dzīves māksla, nevis dzīves veids. Un dzīves māksla būtu tāds apvienojums, cilvēka darbība un daba. Un mēs par to esam aizmirsuši, bet tas ir tas, kas būtu jāatcerās. Un tas nav tikai par dzīves kvalitāti, ne tikai par
par jūsu, par šīm vērtībām, garīgajām vērtībām, kas ir jūsu līdzsvars un harmonija, bet tas ir mūsu ilgtermiņa ekonomisko interču pamatā. Un tas ir ne tikai uzņēmējiem, bet ikvienam klausītājam. Paies laiks, tas ir skaidrs, būs nepieciešams smags darbs, bet tas ir vēl viens iemesls, kāpēc mums ir jāsāk uzreiz. Paldies, Frank. Jūs jautājat par uzņēmējiem. Es piekrītu, François, ka mums ir jārunā plašāk tiem, kas ir šeit, šajā telpā, kur varbūt visi nav tieši uzņēmēji, bet vienkārši es labprāt uzrunātu arī visus pilsoņus. Un šodien no rīta, ja jūs pajautātu, kādas ir jūsu izjūtas, tad par ko cilvēku uztraucās? Vai viņi uztraucās par klimatu, par ko, par kādas ir viņu rūpes un raizes? Vakar jūs sacījāt, jūs redzējāt tik skaistas monētas, atsauce uz dabu, un daba ir šīs valsts pamatā. Un ja jūs jau to iestrādājat monētās, tad ir pilnīgi skaidra zīme, ka tas ir ļoti svarīgi. Bet, protams, augstas inflācijas situācijā un cilvēki loģiski cenšās citas lietas padarīt par prioritāti. Šodien no rīta man bija tā sajūta, es apgāju pilsētas centru, tādu apli po operu un kara muzeju un šeit. Un tad mēs tur varēja redzēt vienu no Ukrainas atvestu transporta līdzeklī, kad iznīcinātu. Un arī šeit es redzu šo saikni, ka ir ļoti savādi šeit runāt par bioloģisko daudzveidību un tādām lietām, tā pašā laikā, kad notiek karš, Krievijas karš ar Ukrainu. Bet runājot par iespējamību, par enerģijas pārveidošanu, par es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs visi ļoti labi apzināmies, ka mums ir nepieciešama šī pārēja ne tikai tautsaimniecībā, kas ir balstīta atkal dabā un dabas likumos, bet mums ir jābūt enerģijas neatkarīgiem, un tas viss ir saistīts ar mūsu šodienas diskusiju, jo iespējamība, ka par enerģijas pārveidi, par vides, vairāk videi draudzīgu izmantošanu un iespēja, ka tas viss notiks, palielinās, tas mums arī tā mana ziņa, ka tas viss ir saistīts, un mēs esam, ir jāapzinās, ka tas nekad nebeigsies, ka mums ir jābūt šai sistēmai, ir tādai, ka finanšu sistēma dod savu ieguldījumu, un mēs tā varam darīt, un mēs to izdarīsim. Liels paldies, un visbeidzot Grečena. Pēc šādiem noslēgumu vārdiem es patiešām atbalstu to, ko jūs sacījāt, un varbūt nedaudz filozofiskāks un plašāks skatījums, ka mums ir jāsajūt pašiem, ka mums ir jākļūst par ekoloģisku ekocivilizāciju. Tā ir nākamā sabiedrības evolūcijas pakāpe, kuru mēs varam sasniegt. Tur mums ir jāmainā, jātransformē vairākas sistēmas. Un mums visiem ir tā jādomā tādā veidā, lai mēs esam globāli pilsoņi, mums ir dažādas sistēmas, kā mēs sadarbojamies. Un tas ir atkal viens jauns solis uz priekšu. Protams, mēs visi neaizmirstam karu Ukrainā, un mums ir jāskatās, kā mēs, kā civilizācija, attīstāmies. Mums ir vairāk jāsadarbojās, mums ir jādomā, arī jāielūkojas sevī, kā mēs varam no jauna atjaunot dažādas saistības ar mūsu tradīcijām, ar mūsu kultūrām, ar mūsu pašu vēsturi, ģimenes vēsturi, valstu vēsturi. Mums ir jāsaprot, kā mēs esam visi savstarpēji saistīti, ne tikai kā brāļi un māsas, bet arī dabā, arī pilsoniskā un cilvēku sabiedrībā, kā mēs
kā mēs no jauna atjaunojam šo saistību ar biosfēru, ka mēs kā cilvēki, lai mēs izbaudam šo mūsu fantastisko dzīves momentu, kad jaunie cilvēki auga, kļūst par darbspēku, veicina izmaiņas, kas mums visiem ir nepieciešamas. Kā mēs to visu veicinam, īstenojam tiešām brīnišķīgs brīdis, kurā mēs dzīvojam. Un es domāju, ka tas ir laiks, kad mēs visi varam būt galvenie, visi, vienalga, kur mēs atrastos, mums visiem ir liela nozīme mūsu dzīvēs, mūsu ceļā, lai veicinātu, aizdegtu šo sociālo inovāciju un nākotni, kurā mēs visi gribētu dzīvot, kurā gribētu dzīvot mūsu bērni un mazbērni. Liels paldies par šo fantastiski vadīto dienu un jūsu simto Latvijas Bankas 100. Jubileju un ar iespēju ieskatīties, kur mēs vēlamies nonākt turmāko 100 gadu laikā. Un es ceru, ka mēs visi pasauli sadosimies rokās un varēsim lasīt no zvaigznēm. Paldies par šiem iedvesmas pilnajiem vārdiem. Pat tiešām fantastiskas pēc noslēguma teikumi un vēlos pateikties visiem trim paneļa diskusijas dalībniekiem par komentāriem, par to, ka papildinājāt viens otru, bija ļoti, ļoti interesanti. Un arī mūsu klausītāji ir atzinuši, ka tas bija ļoti interesanti un iedvesmojoši. Kaut kas tāds, par ko domāt arī atlikušās dienas un pusdienu pārtraukuma laikā, veidojot kontaktus ar citiem konferences dalībniekiem. Es ceru, ka šī konferences panē diskusija jums deva papildu zināšanas un papildu izpratni par to, cik svarīgi ir strādāt pie bioloģiskās daudzveidības jautājumiem un klimata jautājumiem par negatīvās ietekmes mazināšanu un dabai pozitīvu projektu īstenošanu. Un es pati sev veikusi trīs piezīmes no šodienas tad mēs esam aizņēmušies no planetas pārāk daudz, pārāk ilgi. Tas ir pirmais, tātad tagad mums ir jārīkojas. Otrais ir, tas nav tikai nākotnes paaudžu dēļ, bet tas ir arī mūsu dēļ. Un es patiešām priecājos, ka jūs sacījāt par jaunajiem cilvēkiem, jo kad jūs runājat ar jauniešiem par šādām tēmām, par bioloģisko daudzveidību, un patiešām jūs jūtat, ka viņi to saprot, viņiem ir šī sajūta, ka tas ir būtiski, ka ir jārīkojas. Liels paldies visiem par būšanu kopā ar mums, un konferences organizatoru vārdā saku paldies ikvienam, kas piedalījās šajā paneldiskusijā, arī paldies par iesūtītajiem jautājumiem un par jūsu atbildēm un pieredzi. Es domāju, ka tagad mēs visi esam nopelnījuši pusdienu pārtraukumu un parunāties par to, ko dzirdējām. Liels paldies! Thank you.